Sveikini, mani sauc Andris Akmentiņš. Un šodien es taisos spēlēt Minecraftu. Tikai ne datoru versiju. Ai. Ai. Neliel. Oh, es varu pieiet pie man viena klauda ar notēm. Vienu sekundīti. Kas ir ar internetu? Kaut kas nosprāga. Labi. Tā. Cenšos uztaisīt jaunu pasauli. Kur lai nolikšu tu ķēnu? Augšā viņš iet. Nē, viņš neiet. Ar idiots. Labi, tā. Nā. No. Es domāju, ka izdzīvošanas modē mēs varam pataisīt. Labi, jā, es domāju, kas būs. Tā. Tā, tad mums būs bezgalīgā pasaule vai pasaule ar galiem. Es domāju, ka bezgalīgā. Šī ir kaut kāda, manuprāt, 12. Versija, es jau vairs neatceros, jau spēlēju Minecraft diezgan ilgi. Un jau sāk arī pieriepties, atcerēties visas versijas. Šitā laikam ir 12. Un jo man ir savādāks izskats. Tā. Tātad mums no sākuma jāuzbūvē māja. Es nedomāju, ka es spēlēšu tikai Minecraft. Varu kaut ko citu arī. Pieņemsim GTA San Andreas, ja beidzot dabūšu šito te ierakstīšanas programmu uz planšetu. Telefonu man nepietiek vietas. Nu un... Kur es taisīšu māju? Es vēl pietiekoši daudz koka, bet man ir monstri ieslēgti. Izslēgt viņu. Varu sveidzēt kreatīvo? Tā būtu daudz vieglāk. Labi. Stulbā. Jāuzliek lādēties vien sekundīti. Tagad ir uzlikt. Es domāju, ka... Izdabūšu līdzīgu programmu uz datoru, tad varbūt sākšu rādīt arī Minecraft mehā uz datoru. Varbūt daži būs nošpikoti. Jo man nepārāk padodās izdomāt. Vismaz idejas būs paņemts no citiem. Tā. Ja vajag rakstīt komentus, es pateikšu, kur var dabūt Minecraftu bez maksas. Ja tas ir vajadzīgs. Datorā es nezinu, kā var dabūt Minecraftu bez maksas. Ja tas, kas ir man, tas ir pilnā versija, tad pirktais. Vēl es varu pateikt, kur var dabūt GTA San Andreas. Jau vajag. Sūkā. Tad nosprākšu. Mami, tā. Kāpēc viņš lēkāja pats pasi? Mami, tā. Nē, jā. Kaut kā šit. Es nepieradu spēlēt mobīlo versiju, līdz šim spēlēju gandrīz tikai šito datoru versiju. Tāpēc man mazliet grūti ar sīkām kontrolēm uz maza telefonu.
Es domāju, ka, ja mums planšu tā aizies, šī tā programma, tad es mierīgi varēšu visus pārējos video taisīt uz planšeta. Man es kāpēc viņš saka, ka nevar ierakstīt, ka man vajag kaut kādu USB ķēmu ielādēt. Blīd. Cirvis nemaz nav. Un vēl, ja jums nav grūti, uzrakstiet komentos, cik bieži un cik ilgi taisīt video, jo man patiesībā nav nekādu labu ideju. Nu, ja gribat, varat ieteikt pēles. Nē, tas ir vajadzīgs. Taisnība sakot, man vairāk nav daudz ko stāstīt. Lēkā! Lēkā, idiot! Kāpēc viņš palicās uz sāniem? Es nesaprotu, re, kur. Es nospiežu pogu un viņš sāk lēkāt pareizi. Kad jums tas jāpamana, tad viņš mierīgi lēkā. Kad man tas jāpamana, tad, protams, viņš mani ienīst. Ai, ai. Tātad turpinam. Es esmu uzbūvējis šo te māju. Un gulta ir uz tās, jo es pilnīgi aizmirsu to noņemt. Tādā ziņā, ka es tur gulēju, kamēr vācu materiālus. Nu, tādā, kamēr būvēju māju. Šo tornīti es arī uzbūvēju. Labi. Blin. Mēsls. Ko? Labi. Tātad tā izstāsta tā māja. Un lavu es arī ieguvu no zemzemes. Jo es šo spēli spēlēju, nezinu, realitātei pāris stundas. Minecraftā pāris dienas. Taisnību sakot, man vajag pāris blokus. Viss pa pāriem. Labi. Es domāju, to jāpietiek. Tas. Šitais. Atpakaļ. Iekšā pagaidām nekā nav. Pat trepes uz citiem stāviem vēl nav. Nu jā. Tad es domāju, ka turpināsim citreiz. Pastāv iespēja, ka citā pasaulē. Varbūt vispār citā spēlē. Labi.